Re! Viss ēters ir te! Pagājušā gada decembrī Londonā 101 gada vecumā mūžībā devās pazīstamā trimdas dzēniece, atdzīvotāja un jogas skolotāja Velta Sniķere. Papildus radošajai darbībai viņa bija arī aktīva cīnītāja par Latvijas neatkarību. Velta Sniķere apbalvota ar augstiem valsts apbalvojumiem un par viņu uzņemta arī dokumentālā filma. Par godu izcilējai personībai Londonā notika atceres pasākums. Stāst mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Ziemeļlondonā, netālu no Velta Sniķeres bijušās dzīves vietas, tika rīkots atceres pasākums, ko briti dēvē par dzīves svinēšanu, pulcējot gan draugus un bijušos kolēģus, gan literatūras zinātniekus no Latvijas, kuriem priekšā rūpīgs darbs pētot dzēnieces arhīva materiālus. Ja latviešiem viņi ir izcila dzēniece, arī dzējas reformētāja, atdzējotāja, un cīnītāja par Latvijas neatkarības atjaunošanu, tad Anglijas sabiedrībai viņa ir izcila jogas skolotāja, jogas skolotāju mentore, kura ir viena no britu jogas centra dibinātājām vēl pirms Beatles aizbrauca uz Indiju un joga kļuva par vispār zinām modas lietu Anglijā. Velta Sniķeres vienīgo meitu uzaudzināja tēvs, tādēļ viņa latviski nerunā, taču jūtas piederīga arī Latvijai. Viņa nebija mātes tips, viņa bija ļoti interesanta personība, no kuras es daudz ko iemācījos, ar kuru varēju daudz ko apspriest. Viņa man iedrošināja turpināt izglītoties, kā arī iesaistīties mākslinieckās aktivitātēs. Esmu viņas vienīgais bērns un sanāka caur mani, viņai bija mazbērni, kurus viņa dievināja. Lai arī atceres pasākums norisinājās angļu valodā, tomēr dzēja tika lasīta latviski. Tāpat daudziem šī bija pirmā iepazīšanās ar latviešu kokli. Viņa pati ir minējusi, visi viņai diezgan netīšām sanāca, netīšām kļuvusi par dzējnieci, bet tas viss ir bijis tik spoži, ka viņa ir arī viena no mūža balvas ieguvējām Latvijas literatūras gada balvā. Un atceramies, ka viņa ir arī tūkojusi dainas. Anything sloppy, she would say, no. Viņa nepieļāva nekādu paviršību, teica, nē, un izlaboja. Viņa bija dzīves gudra, to sajūta jebkurš, kurš viņu satika, to īpašo saistību. To jutām ne tikai viņas jogas skolotājas darbā, bet arī dzējā gan Latvijā, gan apvienotajā karalistē, un, protams, viņas devumā Latvijas neatkarības atgūšanā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.